Minskā, Baltkrievijā, notiks startautiskā izstāde Transports un loģistika 2018, kas vienu vietu pulcē nozares profesionāļus un pārstāvis. Šogad izstādē piedalās vairāk nekā 80 transporta un loģistikas uzņēmumu no 10 valstīm. Transporta nedēļas ietvaros notiek arī Baltkrievijas transporta un loģistikas izstāde, kur vadošie Latvijas transporta nozares uzņēmumi Latvijas dzelzceļš startautiskā lidosta Rīga, Liepājas speciālā ekonomiskā zona, Rīgas brīvost un Ventspils brīvost piedalās ar vienotu stendu pie Latvija. Izstādē svinīgajā atklāšanā piedalījās satiksmes ministrs Ulvis Augulis, kurš parakstīja Latvijas Republikas valdības un Baltkrievijas Republikas valdības nolīgumu par startautisko dzelzceļu satiksmi. Ja mums bija no 1995. gada šī dzelzceļa vienošanās, protams, ir pagājis jau milzīgs laiks. Mēs esam iestājušies Eiropas Savienībā arī šī kārtība, kāda ir Eiropā, šobrīd nav atrunāta šajā līgumā, kas ir saistīta gan ar pasažieru pārvadājumu un robežu kontroli uz robežām elektronisko šo pavadzīmu apmainīšanu uz kravu vilcieniem un ātrāk, protams, arī procedūras, kas mums ir ļoti svarīgi. Un Baltkrievijas puses arī ir šobrīd saskaņojusi. Mēs kopīgi šo līgumu saskaņojuši, tai skaitā ar Eiropas komisiju. Un tas, man liekas, dos vēl vienu tādu soli tālākai virzībai uz labāku sadarbību, tiksim, ar Baltkrievijas virzību. Reimaņkungs parakstīja vienošanos par to, kādā veidā tiks nodrošināts transports, kādi ceļa posmi no abām valstīm tieši uz šo hokeja čempionātu, kas notiksies gan Baltkrievijā, gan Latvijā. Līdz ar to arī svarīgi jau laicīgi ir saskaņot visas darbības, kas notiekās gan vienā pusē, gan otrā pusē. Neapšaubām, ka ir bijuši dažādi periodi, un viens no tiem bija 15. 16. Gads, kad tirdzniecības apgrozījums ar Baltkrieviju kritās un diezgan dramatiski, pat līdz 30%. Taču pa pagājušo gadu un šī gada pirmā pusi mums ir izdevies atgūt to pašu līmeni, kāds nu, bija pirms šī 15. Gadā. Šis apgrozījums turās apmēram 400 miljonu eiro ietveros. Protams, vienmēr ir iespējas paplašināt šo sadarbību un padziļināt. Man prieks, ka šeit ir visu Latvijas vadošo ostu pārstāvju delegācijā līdz ministram Krāslavas pilsētas mērs. Šoreiz šī delegācija tiešām ir lielāka nekā parasti. Un es domāju, ka kaut kādam kāpumam, protams, ir jābūt, jo cilvēki tiekās, kontakti tiek veidot, un katrs tāds tikšanās moments kaut ko atstāja arī praktiski, ne tikai teorētiski. Tas, kas ir labi, mums mainās arī šī kopējā kravu vai veicam pareizāk sakot diversifikāciju jau. Mums palielinās kopējā kravu apjomā kravas no Baltkrievijas. Ja pagājušajā gadā šajā pašā laikā bija apmēram 15% kopējā kravu apjoma, tad šogad jau mēs runājam par 25%, kas nāk no Baltkrievijas virziena, ne tikai no Baltkrievijas, tās ir gan Ķīnas kravas, Āzijas kravas, vai skaitā Baltkrievijas kravas, protams, liels nopelns ir tas, ka dzelzceļš februāra mēnesī jau palaida šo ekspresu vilcienu, kravu vilcienu Rīga Minska, kur jau vairāk kā 110 vilcienu sastāvi ir šobrīd kursējuši. Līdz ar to mēs redzam, ko piedāvājumu veidojam kopīgi, varbūt ne tikai Latvija viena, bet kopīgi jau ar Baltkrieviju tālāk priekš visas Āzijas. Tas kravu apjoms potenciālais, kas varētu būt nākotnē, ja mēs skatāmies globāli, kas notiek valstu attiecībās, tad es domāju, ka tas kravu apjoms ir tāds, kas ir nozīmīgs un pietiekošs arī visām Baltijas valstīm. Vienkārši vairāk, droši vien, kad ir jāstrādā kopā ar tādu draudzību, konkurenci, plecu pie pleca, tā mēs dabūsim un iegūsim vairāk strādājot kopā, te skaitā ar Baltkrieviem, nevis mēģināt katram kaut ko atsevišķi raut vai kādam kaut ko atņemt. Svarīgāk jau tomēr ir, lai visas valsts, kas mēs kaimiņos esam, lai mēs nodrošinātu to, ka mēs visi esam pašpietiekami.